Piecus mēnešus pēc plašajiem plūdiem Jēkabpilī joprojām nav saņemta valsts solītā nauda, gandrīz 1 miljons eiro infrastruktūras, piemēram, piegulošo ieliņu sakārtošanai. Tāpēc kavējas arī dambja stiprināšana, ko ir svarīgi veikt vēl pirms apkārtējās teritorijas remontdarbiem. Turpina Ausma Sprukta Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Piecus mēnešus pēc plūdiem Jēkabpilī pie Daugavas ikdiena arī tierasti. Upes krastos pļauj zāli, cilvēki sauļojas, makšķirē un pastaigājas pa promenādi. Turpinoties sausumam, ūdens līmenis ir zems un tas nāk par labu pirmo remontdarbu veikšanai, gan privātās teritorijās, gan dambja apkārtnē. Dambis ir diezgan labi atjaunots, principā tur ir daudz izdarīts. Vienreiz pat ekskursiju uztaisīju, lai izietu apskatītos, kā tas izskatās viss. Tā. Pakā paziņām kaut kādiem varbūt draugiem radiem? Vai... Bija problēmas, jā. Bet nu viņi tika galā. Lielas ģimenes un daudz vīriešu, tā kā ūdens bija jāsūknē, jā. Kopumā doma šajā laikā par plūdu nodarītajiem zaudējumiem iedzīvotāju kustamai mantai un īpašumiem saņēma vairāk nekā 120 iesniegumus un kompensācijās izmaksāja aptuveni 215 tūkstošus eiro, taču pati pašvaldība aizvien gaida valdības lēmumu par atbalstu 900 tūkstošu eiro apmērā piegulošās infrastruktūras sakārtošanai. Šobrīd mums iet diezgan lēnu arī ar to pašu līdzekļu nepredzētiem gadījumiem, arī vēl to neesam saņēmuši pirmo maksājumu, ja? Kaut arī nu, esam dokumentus jau kādu laiku iesnieguši. Nu, tas mums, protams, sit, mēs esam kaut kur savā budžetā aizņēmušies, lai varētu izdarīt un mums tur jānoliek atpakaļ. Valsts aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija iemeslus, kāpēc nauda nav vēl piešķirta, nesniedz. Vien skaidro dokumentu aprites gaitu un to, ka pēc saskaņošanām ar dažādām pusēm, tikai maija pēdējā dienā dokuments iesniegts valsts kancelejā. Tikmēr Jēkabpils saka, lai darbus veiktu secīgi un saimnieciski, vēl pirms piegulošās teritorijas sakārtošanas jāveic dambja stiprināšanu. Līdzekļi nepredzētiem gadījumiem šogad ir iedoti, šogad ir jāiztērē, nu respektīvi jāizdarē. Tagad ir iespēja sakārtot komunikācijas, kas ir jā, uz dambju un tamlīdzīgi. Un tad varbūt tās virskārtas jākārto ir pēc tam, kad dambis ir sataisīts. Lai nav jāmaksā divreiz, jo kā parasti vienmēr kopais samaksā divreiz. Projekts par dambja stiprināšanu ir sagatavots un nodots saskaņošanai. Tam gan pirms iepirkuma izsludināšanas paredzēts piesaistīt līdzekļus no Eiropas Savienības, kas arī ir ietilpīgs un problemātisks process. Tur arī ir savas nianses, kuras mums ir jāsakārto un kuras ir jāsakārto arī no valdības puses. Ļoti gribētu, lai valsts šo ūdens noteku, kas ir Daugava, tīrītu tās piesērējumus, kur tur ir. Ja, mēs to īsti nevaram neatļauties, ne arī drīkstam. Man liekas, ka tā ir tāda lieta, kurai nekad nebūsi gatavs. Tas ir kaut kas no augstākiem spēkiem, vai arī bija agrāk par to jādomā. Bet mums vienmēr viss ir kā parasti. Jēkabpils novada pašvaldība cer, ka līdz augusta vidum noslēgs līgumu ar būvniekiem vismaz par dambja bīstamāko daļu stiprināšanu. Tāpat tālākā nākotnē, gatavojoties līdzīgām situācijām, dambi būtu jāpagarina arī plašākā teritorijā. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.